Sveicināti, mīļie! Ziniet, kad raugos uz apkārtējo pasauli, redzu lietas, parādības un notikumus kā biezu plīru, kas slēp dziļāku realitāti. Katrs koks, katrs akmens, katra lietu slāse, tie nav tikai tas, ko redzu ar acīm. Tie ir kā burti lielajā dzīves grāmatā, kas man jāiemācās lasīt. Kad sāku meklēt dziļāku jēgu ikdienas situācijās, pasaule pakāpeniski atklājas kā brīnumains kods. Pat visvienkāršākās lietas – maize uz galda, putnas lidojumā, cilvēka smaids – kļūst par vārtiem uz dziļāku izpratni. Tā ir kā divu pasauļu, ārējās un iekšējās, redzamās un neredzamās satikšanās. Mūsu ikdienas pieredze, mūsu attiecības ar citiem, pat mūsu konflikti un grūtības, tas viss ir kā karte, kas ved uz dziļāku sevis un pasaules izpratni. Katrai materiālai detaļai ir savs garīgais ekvivalents. Katra situācija slēp mācību, kas aicina mūs augt. Tāpēc ir svarīgi skatīties uz pasauli ne tikai ar acīm, bet arī ar sirdi. Meklēt ne tikai acīm redzamo, bet arī to, kas ir slēpts. Kad es iemācījos lasīt šo neredzamo realitāti, mana dzīve kļūst dziļāka, jēgpilnāka, un ikdienas notikumi kļūst par soļiem uz augstāku izpratni.